Šajā nedēļas nogalē Madonā tiks svinēti pilsētas svētki, atzīmējot pilsētas 88. Jubileju. Lielākie pilsētas svētku pasākumi gaidām Madonas pilsētas estrādē. Pašlaik tur notiek aktīva darbošanās, tiek pļauta zāle, izgrizti krūmi un laboti soliņi. Jāatzīst, ka estrāde nav tik augstā līmenī, kā gribētos, tāpēc tiek plānota tās rekonstrukcija, atbilstoši mūsdienu prasībām. Lai arī jebkuros laika apstākļos varētu rīkot šeit koncertus, kad arī virs skatītājiem būtu jums līdzīgi, kā Dzintaru koncertzālē, protams, mēs meklēsim jaunākos risinājumus, jaunākās tehnoloģijas, kā to visu darīt, un arī pati estrāde būs pielāgota dažādiem pasākumiem, lai viņu var transformēt gan koru pasākumiem, gan deju pasākumiem, gan festivāliem un dažādām citām aktivitātēm. Aktīvi tiek strādāts arī pie pilsētas apzaļumošanas, izveidotas jaunas košumdobas un apstādījumi. Līdz pilsētas svētkiem plānots pabeigt arī jauno bērnu un jauniešu atpūtas laukumu parciņā pie mūzikas skolas. Domāts tā, ka ir divām vecuma grupām, ir mazākiem bērniem un lielākiem bērniem, kur darboties divas konstrukcijas būs mazākiem bērniem, viena lielākiem bērniem līdz 11 gadiem. Pus būs divas atsperšūpoles un 5 soliņi, kur vecākiem apsēsties. Pirms gada tika atklātā rekonstruētā Madonas kartingu trase, un tā kļūsi populāra un atzīta arī starptautiski. Vasarā ieplānots jau 7 sacensības un vairāki treniņi. Pašlaik notiek trases uzlabošanas darbi. Radās nepieciešami būvēt lielāku stāvokumu. Visi pārējie darbi pa lielam ir pabeigti. Būvējam arī augšā tādu mājiņu ar kur nāks iekšā kartinga noma, varēs cilvēki atnākt un iznomāt kartingas, pabraukt, jebkurš gribētājs attīstās pamazām. Madonas pilsētas svētkos 4 dienu garumā plānoti vairāki 10 aktivitāšu un pasākumu visām vecuma grupām, gan pilsētas centrā, gan estrādē, gan pilsētas bibliotēkā. Kā jau tradicionāli būs gan nakts koncerts pie strūklakas, gan dažādas radošās aktivitātes, gan arī sporta aktivitātes, tobumbas turnīrs, Atkal šogad Madonā notiks Minirallijas Madona 2014. Protams, neizpaliks arī izrāda bērniem. Un piekdienas vakarā Madonas kultūras namā notiks Madonas sadraudzības pilsētas Baržomī deju kolektīva koncerts kopā ar tautas deju ansambli Vidzeme. Svētku kulminācijā gaidāma sestdien, kad pilsētas estrādē notiks īpaši pilsētas svētkiem veltīts koncerts, kurā piedalīsies Latvijā atpazīstamie mūziķi Inters Busulis un Mārcis Auziņš ar grupu. Naktsbalē spēlēts grupas Bet Bet, Klaidonis un DJs Roberts Lejasmejers.